Mūsu brīvības pieminekļā dzīves stāsts ir katra mūsu 20. Gadsimta mūsu tautas stāsts. Un es domāju, ka mums katram ir sava nozīmīgākā fotografija, nozīmīgākais brīdis, ko pastāstīt. Un tieši ar šādu domu mums Latvijas okupācijas muzejā radās ideja veidot izstādi, vēlreiz pārstāstot brīvības pieminekļa dzīvi, dzīves stāstu. Šī izstāde ir tapusi pateicoties Rīgas domas projektam. Šodien mums klāt ir Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis. Šajā svētku nedēļā brīvības piemineklis tiks īpaši izgaismots. Un es šobrīd jau iesāks projekts pie tā, lai piemineklis arī tiktu izgaismots pastāvīgi. Bet jums jāsaka liela paldies, ka jūs esat izgaismojuši šo pieminekli jau tagad, atverot šo ekspozīciju un vēlreiz atgādinot mums visiem šo, nu, šo tik svarīgo simbolu. Brīvības pieminekļa dzīves stāsts ir cieši saistīts ar štāba bataljona dzīves stāstu. Šogad saņemot mūsu muzeja krājumā vienu nozīmīgu priekšmetu karavīru atmiņu dziesmu kladi, kur pēdējais ieraksts izdarīts 1940. Gada 17. Jūlijā, pēdējā goda sardze pie brīvības pieminekļa sākoties okupācijas varai. Šī atmiņu klade mūs saveda kopā, un es gribu teikt, ka mums ir jauni draugi. Mēs varēsim kopā pētīt tālāk šo brīvības pieminekļa dzīves stāstu un šo te svarīgo notikumu par to, kādi tad ir bijuši šie te notikumi 40. Gadā. Un tāpēc es šodien došu vārdu štāba bataljona komandierim Selcim Grasminim. Mums bija karavīriem akcija, kur katrs varēja savu mazu ziedojumu veikt, un mēs savācām zināmu summu, ar kuru varēs tagad tā dienas grāmatu atjaunot, to saglabāt un tālākiem pētījumiem. Jo tur ir fakti, kas mums ir jāsalīdzina ar arhīvu, ar tiem faktiem, kas mums ir, lai mēs tiktu skaidrībā arī par godasardzi, kura bija pēdējā, kurā datumā. Tas ir svarīgi.